Vairāk cilvēciskuma, labāka komanda. Tas bija tas tavas lekcijas galvenais tā kā nosaukums, kas tika arī programmā. Tas bija galvenais nosaukums. Tas bija galvenais un vienīgais nosaukums. Ja? Jā. Jā. Bet īstenībā, ko vispār nozīmē tas cilvēciskums, par ko tu runā, lai mēs tā tīri saprastu? Kas ir cilvēciskums tavā skatījumā? Ļoti labs jautājums, Dzintar. Tāpēc, ka burtiski man padās, mēs ar Raimondu Zomeru runājam tieši par šo jautājumu, arī kas ir cilvēcīgums viņa komandā, teiksim, ja viņš ir kā cilvēks ar trim restorāniem, kā viņam cilvēcīgums viņa komandās izpaujās. Un es varētu pateikt ļoti vienkārši analoģiju ar ģimeni. Tātad ir ģimene, kurā tu aizie pie tēva vai pie mammas, un tu ar sāci ar viņu runāties, un jums ir saruna. Jums ir attiecības, tevi sadzird, tu sadzird, tur ir cieņas kaut kādi elementi. Tas kā attiecības ģimenē. Un tad ir attiecības, pieņemsim, ka tu aizie pie tēva māc, un tēvs vienkārši pasaka, nē, man tas neinteresē. Un tas pirmais gadījums ir cilvēcība, kur mēs veidojam tās attiecības savā starpā. Un otrs gadījums ir tas, ka man tas neinteresē. Tas bija tas piemērs no šīs krustā filmas par to, ka Don Corleone management principles, nothing personal, just business. Tā cilvēcība, ka mēs esam viens pret otru attiecībās. Nu, bet tā vienaldzība, nu, kad pasaka, man tas neinteresē, tā arī tomēr cilvēciska īpašība, nu, viņam vienalga. Viņš ir cilvēks. Šitas ir ļoti labs. Tad mēs varam ieviest tādu dimensiju, tā kā no 1 līdz 10. Tad cilvēcība 10 baļu sistēmā un cilvēcība 1 baļu sistēmā. Tad tas varētu būt cilvēcīgā ziņā 1 vai 2 vai 3. Un, kas zīmīgi, dažkārt arī mums jābūt, nu, kā te pasaka, stingriem un principiāliem. Cilvēcība neizslēdz principiālismu. Cilvēcība neizslēdz to, ka tu var pateikt stingrāku vārdu. Cilvēcība neizslēdz to, ka tu nevar pateikt otram cilvēkam nē. Tā kā gluži labam tēvam vai mammai. Viņi var būt stingri, viņi var būt principiāli, viņi var būt silti. Tas ir tās par to vienaldzību. Iespējams, principā, ka cilvēcības pretmets ir vienaldzība. Man neinteresē to problēmas interesi. Tad tu tā jūties slikti, man neinteresē. Vienkārši interviju laiks, laižam vecīt. Nu tā. Es tiku, tas ir, lai mēs neesam vienaldzīgi vienaldzīgi. Tad tomēr tavā skatījumā tas cilvēciskums, cilvēcība ir nu, tāda labāka cilvēcība un ir, nu, teiksim, tā sliktāka. Jā, es varbūt lietot vārdu gudrāka. Un ilgtermiņa cilvēcība, tad piemēram viena uzņēmuma nesen man nācās vadītājus, tur kā treneris darbojos un vadītājus atrunāt no tā, lai viņi pārāk beidz ucināties ar dažiem cilvēkiem. Tāpēc, ka tas ir tā kā ir vecākis lešals bērns, un ir vecākis vienkārši zina kaut kādas noteikumas, kaut kādas rāmas, kaut kādas robežas, un tur ir tas sirsnīgums arī tajā visā iekšā. Godīgums tur ir iekšā, uzticēšanās ir iekšā. Restīvi gudra cilvēcība. Tādā ziņā, ka tev nevajag obligāti lutināt citus cilvēkus, bet tu var pateikt nē, tu var būt principiāls un tālāk projām. Viena lieta, kas, ko tu arī pieminēji vairākas reizes, tas salīdzinājums ar zirgu, nodzīšana kā zirgiem, vai tu pats kādreiz esi arī nodzinis sevi līdz tādam pilnīgam spēku izsīkumam un darīsi to ilgstoši? Absolūti. Pirmkārt, tāpēc, ka savulaik, mēs gadiem 15-20, kad es biju mēdījos, man ir tendence būt darboholiķiem. Man ir tendence aizrauties ar kaut ko, un es daru ļoti aizrautīgi. Līdz ar to izdegšana man ir bijusi ļoti, ļoti populāra lieta. Tai pašā laikā šim visam ir jābūt tam, ka tas ir saskaņā ar to, ko tu tiešām dzīvē gribi darīt. Jo lielais jautājums parasti ir tāds, ka uzņēmumi kalpo to add value for stakeholders. Restīvi, ka uzņēmumi bieži vien vispār funkcija ir vienkārši taisīt peļņu īpašniekiem. Un kāpēc gan ne? Tā arī var būt lieta, bet ja viņi ir tikai galvenā funkcija, tad tur pazīvot tas aspekts par to, ka kāpēc tu izdedzi, kāpēc tu nodzedzi sev tā kā zirgu. Ja tā ir lieta, par ko tu iestājies, ja tā ir lieta, kas tev patīk, ja tas ir tas darbs, kas tev patīk, kolosāli. Ja, piemēram, es joprojām stresa menedžmenta treniņus taisu, es pats laikam izdegu, tāpēc, ka es taisu milzīgās pārslodzēs. Es domāju, pirms gadiem 15 es nevarētu tā pastādāt, kā es strādāju tagad, kā tā intensitā, teikt, pa laikam. Mums vienkārši jāzina, ko mēs darām. Teiksim, ja tu dzini, ka kaut kādā brīdī esi ritīgā pārslodzē, bet tā ir tava lieta, tu tiešām gribi to darīt, tev tas ļoti, ļoti patīk. Man liekas, tas ir OK. Galvenais arī varbūt otrā lieta, lai tev ir iespējams zināt metodas, kāda no tā stresa var tikt ārā, kā no izdegšanas tikt ārā. Un kā tu tiec ārā? Metodas ir ļoti, ļoti dažādas. Pirmais ir preventīvi, tev jābūt ļoti labā fiziskā pašsajūtā. Otrais, tev ir jāmāk tikt ar negācijām galā. Tev jāmāk pēc iespējas vairāk dzīvē likt pozitīvo stresu iekšā. Tur ir ļoti dažādas tās metodas. Diēta, ūdens, atpūta un tā tālāk. Viena lieta, kas varbūt nav tik tieši saistīta ar tavu šīs dienas lekciju, bet kas ir ārkārtīgi nozīmīga problēma mūsdienu sabiedrībā, tātad ņemot vērā šo te straujo tehnoloģiju laikmetu, ka mums ir jāmācās pielāgoties un mācīties un mainīties. Tu esi tāds īstenībā, manuprāt, diezgan spilgts piemērs, kas savu karjeru ir mainījis nu, diezgan krasi. Ar kādiem izaicinājumiem tu saskāries
pieņemot tā kā jaunu virzienu, jaunas intereses, kas tev radās. Kas bija tie tavi galvenie izaicinājumi, ar kuriem tu saskāries šajā periodā? Kad tu prasīji, ar kādiem izaicinājumiem es saskāros, atvienies, es pasmaidīju, bet es pasmaidīju tāpēc, ka man ienāca prātā tā doma, ar kādiem izaicinājumiem es nesaskāros. Tagad tu ar visiem saskāries, jā? Tu zini, man liekas, ka jā. Sākot ar finansēm, turpinot ar statusu, ar to, ka mani respektē kā ekspertu vai nerespektē kā ekspertu, ar iespēju realizēt sevi, ar iespēju darīt sevi, ar kaut kādu dzīves stabilitāti, ar ilgtermiņu plāniem, restīvi pilnīgi, pilnīgi visi iespējami izaicinājumi. Tur starpā arī tās visas izdegšanas no tālāk projām. Es principā, lai arī, nu kā man cilvēki teica, ka es esmu, man ir dotums varbūt cilvēkiem palīdzēt mācīties, jo savulaik, kad man bija kompānija Memešos, tur tikai vienam cilvēkam no 100 ir bijis diploms tajā jomā, vispārējā principā visu laiku mācījās. Man likā bija dotums uz to varbūt trenēt cilvēkus un palīdzēt attīstīties, bet man bija tik daudz jāmācās. Ārkārtīgi daudz bija jāmācās. Un principā sanāk pagāja kaut kā 3, 4, 5 gadi, vienkārši ļoti intensīvs laiku, kaut kāda literatūra par smadzenēm, par hormonālo darbību, par to, kā mēs mācāmies, kas ir pārmaiņu vadība, kas ir komunikācijas labākās metodas un tā tālāk, un visi iespējami izaicinājumi. Atbildi laikam ir tajā, ka vienkārši tā ir kaut kāda mana sirdslieta. Es saprotu, ka tas ir tas virziens, kas man ļoti, ļoti ir vajadzīgs. Un es gribu darīt kaut ko tādu, kas dod sabiedrībai pie to devumu. Jā, bet no otras puses atkal, nu tomēr, es zinu, ka tu nelabprāt atgriezies pie tās komiķu padarīšanas, bet tajā pašā laikā šī te uzstāšanās lekcijā, nu cilvēks zālē smējās. Vai tu to apzināti pataisi savu lekciju kā interesantu un atraktīvu, vai tas tev vienkārši dabiski sanāk, un tu nevar tur neko izdarīt? Vai tu apzināti pataisi lekciju interesantu? Nu, bet kā? Nu, var taču joks rakstīt apzināti? Kā te pasaka? Es nāku no tā, ka es agrāk biju tas, kas ir, kā tu biji human pleaser, tas, kas mēģina izpatikt cilvēkiem. Un caur to human pleaser, restīvi, es biju komisks, bet es mēģināju būt atsprādīgs vienkārši, lai neutralizētu konfliktu, lai stresu, lai vienkārši tiktu dzīvē uz priekšu. Un tad sanāca viss tas savāds gan, viss tas komiķa lietas, tas ir instruments. Tas ir ļoti labs instruments. Es kā treneris, kad es strādāju, restīvi, es cik vien iespējams daudz mudinu, veicinu, lai cilvēks mietos. Tas ir super. Šeit bija šodien arī laba zāle. Tiešām zāle bija ļoti dzirdīga, ļoti labi uztver lietas un tālāk projām. Tas ir labs instruments. Es nevienu instrumentu, ko es agrāk esmu iemācījies, negribu nolikt malā. Tagad, piemēram, es tagad filmēju šo vlogu šobrīd es filmēju. Es savulaik mācēju filmēt, mācēju kompozīcijas, teicu, tas viss nodara. Tas viss nodara, visums dzīvē nodara. Tā kā arī citiem cilvēkiem, kuri domā vai ir spiesti domāt par karjeras maiņu, viņiem ir jāskatās arī tas, ko viņi līdz šim ir iemācījušies, nevis tā pilnīgi fundamentāli visu izmainīt. High five. Absolūti. Un tā ir tā lielākā lieta, ka mēs nekas, ko mēs dzīvē esam darījuši, neiet zudībā. Ja mēs iemācāmies šodien kaut bišķiņ labāk komunicēt, tas palīdzēs nākamībai. Ja mēs iemācāmies kaut bišķiņ programēt, ja mēs iemācāmies kaut bišķiņ Exceli padziļinātāk, tas viss noderēs. Vai viņš domāšana attīst vai pacietība attīst, viss vienmēr noder. Un sliktā ziņa ir tāda, ka man liekas, ka ļoti daudziem cilvēkiem būs jāmaina profesijas. Būs jāpārlāgojas un tā tālāk projām. Labā ziņa ir tāda, ka tas to visu var iemācīties. Un labā ziņa droši vien ir tā, ka var psiholoģiski sagatavoties tam, ka tas būs jādara. Jā. Un tas ir tas nosīt, ar ko it kā mēs cilvēkam nodarbojamies, organizāciju cilvēkam un dodam vienkārši arī tos treniņus un kursus. Lielas paldies tev par sarunu. Paldies tev, ka tu atnāci. Tiešām, es nāku šeit un biju cilvēks priekšā. Tas baigi ērti. Es īstenībā atnācu uz tevi tevs dēļ. Nobiedni! Wow! Super!